Es esmu sveicināts, cienījamie radioklausītāji un skatītāji, raidījums atklāti par patiesību. Pie mikrofona Tālvalds Talbergs. Šodien runāsim par Rīgu, kuras nu jau ir 10 dienas. Šī jau ir 10. diena. Kā ir Eiropas kultūras galvaspilsēta. Tādēļ studijā esam aicinājuši Rīga Eiropas kultūras galvaspilsēta 2014 programmas vadītāju Aivu Rozenbergs kundzi. Labdien! Un nodibinājuma Rīga 2014 sabiedrisko attiecību programmas vadītāju Mārtiņu Drēģeru kungu. Labdien! Vispirms lūdzu pastāstiet, tātad šī organizācija nodibinājums Rīga 2014 tas ir speciāli radīts, lai nodrošinātu savā veidā svētkus. Lūdzu, Aiva, jūs noteikti vairāk varat pastāstīt, jūs kā kultūras programmas vadītāji. Ko tas nozīmē? Varbūt cilvēki ir dzirdējuši par to, jā, nu Eiropa. Nu, mēs tagad esam Eiropā tā kārtīgi iekšā arī ar visu Eiro. Nu, tad tagad arī mums ir jāsvin svētki, kā jau Eiropā. Ko tas nozīmē un kāpēc tieši šajā gadā Rīga ir izvēlēta kā Eiropas kultūras galvaspilsēta? Eiropas kultūras galvaspilsētas status vispār sākās Atēnā 85. Gadā, tā kā nu jau aptuveni 40 un vairāk pilsētu ir bijušas Eiropas kultūras galvaspilsētas, un pārsvarā, īceši šodienas kontekstā, mēs varam teikt, ka katra kultūras galvaspilsētas vispirms ir jautājums par pārtapšanu. Svētki, protams, arī nāk, bet pamatā ir jautājums vienmēr, kādas pārmaiņas šis gads nesīs, ko tas ienesīs jaunu, un tad, ja mums tas jaunais ir, tad mēs to varam svinēt. Tā kā es gribētu vēlreiz atzīmēt, ka arī no organizātora viedokļa mēs ļoti esam domājuši par to, lai šis gads nebūtu vienkārši tāda uguņošanas gads, lai ar visu to, ko mēs esam darījuši kopš kandidatūras un kopš statusa saņemšanas, lai mēs atstātu kaut kādas paliekošas, ja tā saka, pēdas cilvēku domāšanā, un lai tas kaut ko mainītu. Cik ilgi mums bija jāgaida? Kamēr mēs šo statusu saņēmām? Pēc Eiropas komisijas šiem pieņemtiem standartiem, kā viņi to saka, 5 gadus pirms paša gada norit sacensība divās valstīs. Divas valstis parasti tiek izvēlētas vienkārši tā brīvi, un Latvijai un Zviedrijai bija tā iespēja kandidēt uz 14. Gada pilsētu, un tad viss pilsētas varēja brīvi pieteikties šajā sacensībā, un beigās Rīga un Umeå pilsēta Zviedrijā kļuva par Eiropas kultūras galvaspilsētām. Tas bija 2009. Gada nogalē, un 10. Gadā oficiāli šis status tika piešķirts. Tas nozīmē, ka mums bija nepilni 5 gadi, lai ļoti domāt par to programmu, kur mēs veidojam, lai panāktu visu jautājumu risināšanu, kas nav tikai mākslinieciskā programma, kas ir arī pilsētas un valsts tēla veidošana, turismas un tā tālāk. Es nepārpratu, tātad Zviedrijā arī ir šī pilsēta. Tieši tā, tā ir Umeå pilsēta. Umeå. Tā atrodas mazliet uz ziemeļiem. Viņi paši saka, jūs iedomājaties Zviedriju kā cilvēku organismu, tās aprises, tad Umeå atrodas geogrāfiski tur, kur cilvēku sirds. Aptuveni tā jūs varat to Zviedrijas iedalījumu iedomāties. Kāpēc divas? Kāpēc ne viena? Tas ir labs jautājums, jo ir bijuši laiki, kad bija tikai viena pilsēta. 2000. Gadā bija 9 pilsētas, kas gribēja tieši tajā svarīgā 1000. Gadas brīdī būt klāt, bet tas ir viss Eiropas komisijas pārziņā bijis. Mums, paldies Dievam, vismaz par to galva nav bijis jālauz. Ja būtu viena, tad būtu arī finansējums lielāks, ja Eiropa nepalīdz svinēt šo... Es vēlreiz gribētu uzsvērt, ka šeit nav runa tikai par svinībām. Šeit ir runa vispirms par mums pašiem, ko mēs gribam sasniegt, un tieši tā arī šī programma veidota. Finansējums nāk no vairākiem resursiem, tas ir gan pilsētas, gan Latvijas valsts, vienādi apmēram dala šo ieguldījumu, arī sponsoru līdzekļi un dažādi Eiropas fondu finansējums. Ja nav noslēpums, apmēram cik
viss šis gads izmaksās? Es vienu rītu rēķināju, ka ņemot vērā visus šos 5 gadus, pašu 14. Gadu, gadā tas cilvēkam, iedzīvotājiem ir izmaksājis 2 santīmi. 5 gadus kopā. Tieši tā, 5 gadus, jo mēs rēķinājām savu budžetu, mums bija jāiesniedz žūrijai visu 5 gadu budžets un pašu 14. Gada budžets. Nav bijis nekad noslēpums, to vienmēr esam teikuši, ka tas ir aptuveni 17 miljonu lati pa visiem šiem gadiem kopā ņemot. Uh-huh. Nav daudz, protams, un nav maz. Ziniet, kas gan mani pārsteidz, kad apskatījos jūsu mājaslapu un jūs, kuri tur strādājat un cenšaties, man pārsteidz tas, ka tik maz kolektīvs 29 es saskaitīju. Kā jūs to spējat, jo tomēr viss apjoms, par kur mēs tūlīt arī runāsim, visa gada garumā ar 29 cilvēkiem, kā jūs to darat? Un kāpēc 29? Un tad arī Zviedrijā tāpat 29? Tu gribi piebilst, es varu arī turpināt. Jā, nu, respektīvi, nu, jā, mums varbūt daudz tā apbrīnojumi. Mums tāds arī koordinējošais darbs starp daudzām valsts pašvaldību institūcijām, kultūras organizācijām un nevalstiskajām organizācijām. Un pavisam kopumā to varētu pat salīdzināt, ka tas būs viens no vērienīgākiem notikumiem Latvijas kultūras vēsturē. Jo mēs arī vienu vakaru tā sēdējām ar kolēģiem un aprēķinājām, ka kopumā programmas īstenošanā visā 2014. Gadā ir iesaistīti vairāk nekā 12 tūkstoši dalībnieki, režisori, producenti, mākslinieki, koristi, kas būs visu šo gadu. Un viņas kopā tā arī satura tādas mākslinieciskās radošās grupas, ko mēs arī tā aprēķinājām vienreiz ar Aivu, apmēram 1900 radošās grupas. Mūsu nodibinājums, mūsu birojas, viņas centrālā mūsu misija ir viņas visas koordinēt, lai programma tiktu īstenot. Un tagad jau var tā teikt, ka ļoti priecē, ka tas, kas bija iecerēts jau pirms 3-4 gadiem ar programmas pieteikumu, kas saucās Force Major, tas tiek arī īstenots. Jā. Un tad vēl man ļoti pārsteidz, ka no 29 cilvēkiem tikai 7 vīrieši. Mums jau, man liekas, jau... Nu, es arī domāju, ka jūs noteikti priecātos. Un tāpēc es jums to... Kultūras nozarē vispār, es, kopsumā, ņemot tās tā, proporcijas. Kultūras nozarē viss ir sievietē. Proporcijas ir lielā mērā, tās sievieši īpatsvars ir daudz lielāks. Jūs prāt, kāpēc tas jautājums tā? Vīriešiem, kāpēc ir tik maz jūs pievēršaties kultūras nozarē? Mēs jau priecātos, ka būtu vairāk. Bet ja jums ir komentārs vietā, ja mēs tagad redzam vispār Latvijas notikumus, jo tagad arī premjera amata kandidāte pirmo reizi ir sievieta praktiski. Nē, nu no otras puses tās pasaules tendences uz līdztiesību un līdzcietību un globalizācija, nu, globalizācija arī iekļauj to, ka globalizācija notiek starp vīriešiem un sievietēm, un respektīvi viss tā saplūst kopā tā. Bet katrā ziņā jūs esat maleči, ka jūs šo darbu esat apņēmušies un darat. Lūdzu, pastāstiet par programmu. Programma vairāku simtu pasākums ietver, tad vairāku simti notikumu visa gada garumā, jo mums ir būtiska, lai katrā nedēļā, katrā mēnesī būtu mūsu piedāvātie pasākumi, kas ir paralēli tam, kas jau notiek Rīgā un apkaimēs katru gadu. Tas neietver visus šos ļoti tradicionālos pasākumus, bet gan mēs domājam par to, lai šī programma nāktu kā vēl tāds papildinājums. Un mēs domājam par to, lai katrai gaumē, katrai sabiedrības daļai būtu kas piedāvājumā. Jo, protams, ka ne visiem un ne visa programma šķitīs vienlīdz interesanti, un tas arī nav nepieciešams, jo to laikam neviens cilvēks nespētu izstaigāt un paspēt uz visiem šiem notikumiem. Bet mana cerība ir tiešām tāda, lai katrs, kas piedalās mūsu programmā, vismaz vienu notikumu piedzīvojas, justos tā, ka kaut kas viņā ir mainījies. Jo, ja mūsos katrā kaut kas mainās, tad līdz ar to visu mūsu apkaimlēnā mainās un pilsēta ar un valsts ar līdz ar to mainās. Ko jūs domājat, ja ko jūs cerat, kas tas būtu, lai izmainītos?
Es domāju, kam vajadzētu mainīt. Mēs priecātos par to, ja cilvēki arvien aktīvāk iesaistītos sabiedriskās dažādās norisēs, ja mēs katrs sevī atrastu arvien jaunus talantus un spējas, ko mēs varētu attīstīt, vienalga kādā profesijā mēs nestrādātu, jo šis gads nav tikai māksliniekiem, šis gads ir gan policistiem, gan dažādi citu profesiju skolotājiem, citu profesiju pārstāvjiem. Mēs jau ar amatieru kustību zinām, mēs esam ļoti daudz, no mums ir koris dejotāji, mēs zinām, ka mēs varam būt radoši, ka mēs varam būt atraisīti un pierādīt savu spējas. Šis ir vēl viens stimuls mums vēl iet tālāk un attīstīt vēl kādas jaunas savas personības aspektus, jo tas bagātina visu mūsu kā sabiedrību, ne tikai mūsu pašus. Jā, es arī varu tikai piebilst to, ka šis viss kultūras programmas pasākums, Eiropas kultūras galvaspilsētas programmas pasākums ir domāts vispirms mums pašiem. Mums nevajag pierādīt kaut kur ārpusē, kaut kam, kur mēs esam un kas mēs esam, jo kas ir ļoti pozitīva tendence, jau tagad vērojam tieši no ārvalstu masu mēdījiem, ka visi pazīst Latviju, Rīgu, manuprāt, kad viss šis gads pilnīgi noteikti nostiprinās Latviju, pasaules kartē, jo tagad jau vairs nav jāsaka, kur ir tāda Rīga vai Latvija. Nu, vismaz Eiropas kartē. Eiropas kartē noteikti, tāpēc, kad tagad žurnālisti, tāds bija tāds varbūt tāds novērojums, ka sākumā pat jautāja, vai tur ir droši, kad es nokāpšu no trapa, no lidmašīnas, vai man nevajag kaut bruņu mašīnu, un tad tagad viņiem ir tāds ļoti pozitīvs pārsteigums, kad te ir cilvēki, te ir Eiropa, te nav kaut kas attāls, svešs, un viņi pat tagad jau brauc otrreiz, un viņi visu, ko atzīmē, kas ir ļoti pozitīva Rīgas un Latvijas atmosfēra īpašo. To ļoti, ļoti, tas tāds pozitīvs, man liekas, viņiem pašiem pārsteigums, ka jā, te viss notiek, un ka te ir ļoti interesants, un ka viņi arī par to arī brīnās, ka viņi nav līdz šim to pazinuši un atklājuši kaut ko tādu. Tas, protams, arī vairo mūsu pašu pašapziņu un tādu veselīgu attieksmi pašiem pret sevi. Labi, jūs sacījāt, ka faktiski tas vairāk priekš mums, bet tāpat laikā arī priekš ārzemniekiem, Eiropas pilsoņiem. Manuprāt, ka tiešām tas vispirms šis Eiropas kultūras galvaspilsētas gads ir domāts visiem Latvijas iedzīvotājiem. Protams, arī Latvijas viesiem, un, protams, tas tīri ekonomikā dos būtisku stimulu. Ārējais tāds viens no redzamākajiem faktoriem būs, protams, tūrisma pieplūdums, jo mums arī Eiropas kultūras galvaspilsētas programmas ietvaros ir no 9. līdz 19. jūlijam pasaules koru olimpiāda, kurā ir vismaz dalībnieki no 80 valstīm, vairāk kā 20 tūkstoši koristi dažādās 29 koru grupu kategorijās. Bet, manuprāt, tiešām, es pilnīgi piekrītu Aivai, vispirms tas ir mums pašiem. Un, jā. Labi, pašiem. Bet man tomēr vairāk interesē, ko mēs, ko jūs redzat, ko mēs varam dot ārpusē? Ļoti daudz, ko piemēram, ja mēs runājam par mūsu mūzikas zvaigznēm, viens ir, ka mēs parādām to pašu skaisto virskārtu, kas ir skaista koncerta, mūsu mūzikas zvaigznes, kas arī iebrauks šogad Latvijā, visi viņas jau zina šobrīd pasaulē, tas, protams, piesaista mums uzmanību, mēs varam ar to lepoties, bet otrs, kas seko arī daudz šo minēto žurnālistu jautājumos ir, kāpēc tieši šis zvaigznes nāk tik daudz no Latvijas un kas ir tas fenomens? Tas pat arī vairs nav nekāds noslēpums, par to ir daudz pētījumu veikt un ir skaidrs, ka tieši tā mūzikas skolas sistēma un mūzikas izglītība vispārējās skolas iestādēs arī ir tā, kas stimulē cilvēkus šo iespēju izglītoties, jo ļoti daudzās valstīs ne šāda amatieru kustība ir izplatīta ne šāds veids, kā atbalstīt amatieru kustību, kā mums ir dziesmu un deju svētu procesā, un arī citādi, ņemot vērā šo mūzikas izglītību Latvijā. Tā kā tas ir tas nākamais līmenis, par ko mēs varam runāt, ar ko mēs varam dalīties ar citiem, un tā es varētu minēt vēl virkni citas nozars līdz pat lielajai talkai, kur tāds veids, kā mēs organizējam to, gan iesaistot pašvaldības, gan valsts, gan visus plašu cilvēku kopu visā Latvijā. Tāds citur pasaulē nav tik izplatīts. Rīga. Jāsaka, ir godīgi, iebraucot Rīgā, un diezgan baisi ceļi. Un tagad mēs aicinām, brauciet, mēs esam Eiropas kultūras galvas pilsēta ar bedrītēm.
Man ir sava atbilde, varbūt Mārtiņas sāks. Droši, lūdzu. Nē, nu, tur, protams, ir jānošķir vispār arī infrastruktūra kā tāda, kas ir pilsētā, kā mēs zinām, Rīga nekad nav īsti gatava. Es atvienies, maz repliku. Jā. Jūs noteikti neesat dienējis padomju armijā. Nē. Padomju armijā bija tāda sistēma. Tad, ja uz turien brauc un skatās, un pat, ja tas tur ir lapas nokritušas, tad lika savākt kopā, ja, lai vējš neizpūst, tad pat viņas pielīmē, salīmē, čupā viss. Zālīt ar pārkrāsoju. Un zālīt arī, jūs jau brīnišķīgi jau visu to zinu, zālīt pārkrāsoju, un lai tas būtu viss skaists. Nu, viss maz, nu tā, butaforiski skaists. Bet jūs tas apmierinātu? Mani tas neapmierinātu, bet taipat laikā, nu tomēr par to sākt, ja par to padomāt, 5 gadus iepriekš jau mēs gatavojamies, un es atvainojos vēl līdz šim brīdim, mēs tagad nevaram salāpīt bedrītes, 5 gadus mēs gatavojamies, un tajā kulminācijas gadā mēs sakam, mīļie draugi, brauciet šurp, un ja jūs brauciet ar tramvaju un trolejbusu, hopā, jums būs lielākas biļetes nekā mums. Man ir sava atbilde. Lūdzu. Katra pilsēta dzīvo ar savām problēmām. Man bija tas gods būt Marseļā, kas bija pagājušā gadā Eiropas kultūras galvaspilsēta. Es tur nokļuvu brīdī, kad bija atkrituma izvedēja streiks. Tas, ko es redzēju pilsētā, tiešām bija sirreāls un mākslas vērts. Varbūt tie skati ir tādi, ko laikam es nekad neaizmirsīšu. Kaut ko tādu savu mūžu nebija redzējis. Un es vienkārši te domāju, jā, mums ir savas problēmas, bet es saprotu, ka mūsu pārēde sauc atklāt par patiesību. Jā. Es domāju, ka numurs 1 ir nevajag pievērt acis. Jā, ja mums ir problēmas, mums viņas ir jāatzīst. Ja mums ir labās puses, tad mums viņas ir jārāda. Šajā gadījumā man lielā cerība ir tā, ka Eiropas kultūras galvaspilsētas gads būs stimuls daudzās nozarēs. Kā jau jūs zinat, ja 5 gadus ir jāgatavojas, tad tomēr tas pēdējā brīža efekts šā vai tā strādā. Un arī kaut cilvēkiem, ne tādā ziņā, arī cilvēkiem apziņā ir grūti 5 gadus pirms paša gada ļoti aktīvi interesēties par to, kas notiks pēc 5 gadiem. Tagad mēs jūtam to interesi, ka tūlīt gads ir sācies, tagad tiešām, nu mēs jūtam tik daudz šo interesantu jautājumu un interesu. Un tas ir ļoti labi, un tāpat arī es domāju institūcijām un amatpersonām bieži vien tieši šis notikums pats stimulē. Tagad tas notiek, tagad mēs redzam, un man lielā cerība ir tāda, kad tas arī visus ved vienā virzienā, kaut ko atrisināt daudz fokusētāk. Šajā gadījumā nevis piekrāsot, bet atrisināt. Nu jācer, jums arī ir kāds jūsu viedoklis? Es arī piekrītu tādā ziņā, ka šis jau sagatavošanās posms un procesi parādījis tādu spēju daudz lielāku starp institūcijām sadarboties. Mhm. Valsts, pašvaldības līmenī, kā saka, mums ir tāds jau, man liekas, tāda tradīcija Latvijā, ka katra institūcija pati par sevi, autonoma republika, un mūžīgi sargāt savus kaut kādas nospraustās robežas vai tādus celt ap sevi mūri. Un ko vismaz tagad, kā Aiva saka, laikam tā pēdējā brīža efekts notiek, acīm redzot, nu, ka beidzot tiešām tas Eiropas kultūras galvaspilsētas gads ir, un notiek arī kaut kādas klikšķis apziņā. Nu, beidzot kaut ko jādara, un tā spēja beidzot arī sadarboties starp institūcijām un arī risināt problēmas. Protams, tas, un tur nebūs atrisināts, ka mēs nokrāsosim smuku zālīti un viss. Vismaz tiešām reāli paskatīties tām problēmām, reāli arī risināt un mērķiecīgi posmu pa posmam, nevis vienkārši tāpēc, kad atbrauc, kā es saku, tas visvairāk ir domāts mums pašiem, nevis kaut kur ārpasaulē. Un jā, es piekrītu. Tas risina, vismaz kaut piekrīt, ko risina. Bet tāpat laikā, nu, es ļoti labi saprotu to, ka ja es kaut ko organizēju un veidoju, un ka tas ir uz āru, un vēl jau vairāk ar šo statusu, ka tas nav tikai Latvijas kultūras galvaspilsēta. Nē, mēs esam saņēmuši šo statusu, tātad mums ir vērtības, un jā, mums ir vērtības, mums ir ne tikai dziedāšanas un mākslas vērtības, mums ir fantastisks garīgās vērtības, dievnam ir fantastisks, mums ir ar ko lepoties visās jomās, un es lepojos. Es tiešām ceru, ka šis gads un programma ļaus mums katram pajautāt, vai manī iekšā
tā pasaule, kas ir manī iekšā, vai tā ir tāda, tik sakārtot, kā es to gribētu redzēt, vai mana māja un mans pagalms ir tāds, ko viesiem rādīt un viesus aicināt. Protams, ka ir valsts un pilsētas institūcijas, kurām ir savu pienākumu, bet mēs ļoti bieži aizmirstam arī par savu garīgo maizi, par savu ikdienu, kurā mēs atrodamies un kurā ļoti daudz, kas ir atkarīgs no mūsu pašu rokām, kājām, darba un sadarbības. Tā ir skaitā ar kaimiņiem. Tā kā es domāju, es gribētu aicināt visus arī sākt ar šo jautājumu. Excellent. Aivas kundze, excellents piemērs. Sākt ar savu sētu. Bet ziniet, ir viens cits aspekts. Un mēs varam aizbraukt uz mazākām pilsētām. Un šeit es nedomāju tikai vienu pilsētu pie jūras, bet daudzām mazām pilsētām, kur ir brīnišķīgi sakārtots. Un ziniet, ko gan es redzu? Piedošana, ja priekšnieks ir čamma un nāk uz darbu čammīgs sačammāts, tad arī visi darbinieki būs tādi sačammāti. Ir tā, ir tas fakts. Šeit ļoti lielu virzību nosaka vadība. Šajā gadījumā es jums to nesaku, ka jūs būtu sačammāti, absolūti nē. Bet kontekstā ar valsti un pilsētu, kādu piemēru jūs man rādat? Kaķu mājiņas ir sabūvēts? Jeb ielas ir sakārtots. Jābrauc ir pa tiltu, kurš nu, tūlīt sabruks, bet ne, vēl vidus daļa nebrūk kopā. Nu, tad mēs sašaurinām, nu, tad tur notiek avārijas pēc avārijas. Tas nekas, bet sašaurinām. Ziniet, tā, neiesim politikā, jo es domāju... Es domāju tieši par jautājumiem, jo kaķu mājas tikpat svarīgs kā ceļu, tā es nepiekritīšu. Bet kas ir svarīgi? Es domāju, patiem, lai mēs katrs nebūtu čammas, jo mēs jau arī ievēlam tādus cilvēkus, kurus tad atļaujamies kritizēt vienādu vai otrādu. Bet es vēlreiz saku, šis ir laiks, kad paskatīties pašiem uz sevi. Pašiem ar sevi arī sākt, un tāpēc mēs rosinām arī apkaimju organizācijas Rīgā. Mums ir viena programmas daļa, kas strādā tieši ar apkaimēm. Mēs cilvēkus rosinām dažādos veidos, lai viņi ir aktīvi, lai viņi iesaistās un lai sāk ar sevi. Mhm. Un es domāju, ka tā ir iespēja, kā šajā demokrātiskā valstī daudzs procesus rosināt vai mainīt. Jā, cerēsim, ka tas tā piepildīsies. Jūs jau minējāt kultūru un koncerts. Kas vēl būtu tāds, ko mēs sakam, brauciet, skatieties? Vispirms, tā programma ir ļoti demokrātiska, un tiešām, kā Eva teica, katrs var izvēlēties savu tēmu, savu žanru mākslā, piemēram, mūzikā, teātru mākslā, tēlotāju mākslās. Un man patīk, ka tas ir, tā programma arī sastādīta tā, kad ir ļoti daudz bezmaksas pasākumi un arī, piemērams, nu, kas ir maksas pasākumi, tie lielākoties, protams, ir koncerti vai kas ir kaut kādas izrādes. Un šī programma tiešām demokrātiska un var ņemt, katrs būtiski ņemt un ļauties šai te programmai un nākt un piedalīties. Tāpēc mums arī ir sauklis tu un tagad, šeit un tagad nāc un piedalies, jo ik viens programmā atradīs, manuprāt, sev visinteresantākās lietas, vai tā būtu akadēmiskā mūzika, vai tas, tā ir tēlotāja māksla. Katrā ziņā nu, tas plašs kultūras spektrs. Un kas ir vēl ļoti, man liekas, svarīgi, ka Eiropas kultūras galvaspilsētas gads Latvijai parādīs tādu, nu, tādu, ja mēs varam salīdzināt ar siltumu apkuri vai radiatoriem, šo te kultūras spiedienu izturību, cik mēs paši Latvijā ne tikai, kas strādā tieši kultūras jomā, kultūras organizācijās, bet mēs cik paši esam spējīgi šo pozitīvo kultūras spiedienu uzņemt, tajā piedalīties un tiešām parādīt, ko mēs esam spējīgi un atkal pierādīt paši sev, nevis kaut kam tur Eiropā, Briselē, vai kā es saku, tas tiešām nav vajadzīgs. Un tas būs tāds ļoti labs
mums pašiem, mūsu attīstībai, Latvijas attīstībai tāds rādītājs, cik Latvijas kultūras pozitīvais spiediens tajās siltumu, tajās caurulēs ir noturīgs, ilgstošs, un cik mēs arī, protam, nevis viens dienas projektiņu uztaisīt, nu, nezinu, kaut kādu koncertu, nu, nomenedžēt, bet tomēr, nu, šo programmu arī noturēt 365 dienas gadā. Un, man liekas, un tad būs arī tā atdeva pēc 14. Gada mums pašiem, visos līmeņos. Un tad tiešām, kā Aiva teica, tad jau, man liekas, arī tā apziņa, tas klikšķis iestāsies un mainīs. Es vismaz tā ceru, ka tā vajadzētu būt. Latviešu tauta jau spiediens iztur. Visu. Nē, bet tāpēc es speciāli teicu pozitīvo kultūras spiedienu, arī nu, tiešām nu, tā, lai spēt nu, tikai pacelt, bet arī to noturēt. Ļauj varētu... tik dejot, ļauj tik dziedāt, un latvieši dziedās un dejos bez mitas. Es esmu pārliecināts par to. Nu jā, bet es... Tas nav slikti. Jā, jā, es esmu par to, jā, tas jā. Ir brīnišķīgi. Man, piemēram, satrauc tā tendence, ka jūs jau pieminētie kolektīvi, kuri pašdarbības kolektīvi, jā. Faktiski viņiem nav nekāda atbalsta. Jā, vecos laikos kaut kādos bija kaut kāds vismaz atbalsts. Jā, tad tagad arvien mazāk mēs dzirdam. Protams, cerībās ceram, ka atkal atjaunosies un būs arvien vairāk. Jo no šiem mazajiem kolektīviņiem jau izveidojās šīs zvaigznes un talanti. Kas notiksies angļu valodā, ja vācu valodā, ja franču valodā, ciemiņi, kuri atbrauc, kā viņiem justies? Viņiem tiek piedāvāts tieši tas pats, kas mums pašiem. Proti, es arī domāju, ja viņi iebrauc pilsētā, kur viņi redz, ka cilvēku sejas ir dzīves, intereses pilnas, un ka viņiem tas interesē, es domāju, viņi arī iejūtas vienkārši šajā atmosfērā un piedalās līdzi. Katrā ziņā ir, protams, pasākumi, kas nejautā pēc tā, kādā valodā tu runā, kas ir tava dzimtā valoda. Ir arī, protams, tādi literatūra un citi, kur šī valoda ir ļoti būtiska. Bet tieši tamdēļ katram ir iespēja izvēlēties, kur viņš piedalās. Esam arī ļoti daudz strādājuši gan ar Latvijas vēstniecībām ārvalstīs, gan kopā ar TAVU, tātad Turismu valsts attīstības aģentūru, gan arī ar Liv Rīgu un Latvijas institūtu, lai vienot šos pūliņus mēs vienot, lai katrs nestrādāt ar savām piecām kapēkām, bet visi kopā, lai šīs starptautiskās informācijas kampaņas veiktu. Tik liels, cik ir bijis mūsu iespējas, bet varam būt gandrīz par to, ka starptautiskā presa ļoti aktīva bijusi, un tāpēc varam cerēt uz pieplūdumu. Rīgai, kā Eiropas kultūras galvaspilsētā, ir arī māsiņa. Māsiņa Sigulda. Kā tas notika? Pēc viņu brīvas gribas. Proti, tad, kad mēs kandidējām 2008. Gadā, Sigulda teica, nu, mēs nejūtamies gluži tā, ka mēs varētu paši startēt atsevišķi, ja tomēr tas ir liels arī liela finansiāla izdevuma, kas vienai pilsētai jāuzņemas un cilvēku resursu un tam līdzīgi. Un jautāja, vai mēs nevaram startēt kopā. Un tā kā mēs esam būtībā netik tālu viena pilsēta no otras, tad tāda iespēja bija pēc šiem kritērijiem, tas nebija iepratim tam. Un tāpēc mēs tā arī darījām. Arī startēja Cēsis, Liepā, Jūrmala. Mēs pēc tam arī veicinājām projekts, kas sadarbojas ar šīm pilsētām, cik nu, arī pašas pilsētas bija gatavas iesaistīties. Kā Siguldā notiks gada garumā kāda 80 lielāka pasākuma, ko pati Sigulda, par kuru nes tā teikt atbildību un ir ļoti aktīvi darbojusies. Un arī tāpat mums būs sadarbības projekti, kā es teicu, ar Cēsīm, Jūrmalu, Daugavpilu un tā Liepāju. Nu, Sigulda jau ir slavena ar operas svētkiem. Es domāju, viens no grandiozākajiem notikumiem Siguldā būs dabas koncerts zāle, kur būs veltīta šogad Bruņu zivī. Aizvēsturiskai zivī. Pastāstiet vairāk. Par Bruņu zivi droši vien jāprasa speciālistiem, lai viņi pastāsta. Bet, kā jūs zināt, dabas koncerts zāle projekts, kas notiek brīvā dabā, kas katru gadu velta savu uzmanību kādam augam vai dzīvniekam, tad šoreiz tā būs Bruņu zivs. Tā ir... negribu sameloties, kurā gadsimtā ir šis artefakts atrasts, kas ir mūsu pieejams mūsu arī dabas muzejā. Katrā gadījumā tas ir tas, kam šoreiz būs veltīta šī uzmanība un skaņas nu, tādu pasauli, ko radīs muziķi un
būs grandiozi, domāju. Ja nemaldos, ir iekļauts arī programmā kādas dienas, kur varēs apmeklēt Stūrmāju. Jā, ne tikai kādas dienas, bet praktiski no 30. aprīļa mēs atvērsim apskatēji vaļā Stūrmāju ar sešām tematiskām izstādēm. Un te atkal Sanimies, lai cilvēki saprot, par kādu Stūrmāju mēs runājam. Jā. Tā ir bijusi padomu laikā saucamā Čeka, jeb VDK, Valsts drošības komiteja. Jā. Un tad tur varēs tad brīvi staigāt un izstaigāt visas pagrabas un bēniņas. Un... To starp, bet tā tomēr arī būs izglītojoša un informatīva izstāde, un te atkal tas sadarbības aspekts jāmin, jo tur būs iesaistīti vairāk Latvijas vēstures, Latvijas okupācijas muzejas un citi muzeji, kuri piedāvās unikālu tieši šai izstādē veltītas tādas ekspozīcijas. Katrā stāvā kopumā būs tādas sešas, nu, piemēram, viena ekspozīcijām, lai iekārdinātu apmeklētājs, būs saucies Latviešu koferis. Un pašlaik speciālisti arī no okupācijas muzeja, no citiem, sadarbībā ar citiem muzejiem, vāc reāli tās lietas, kas bija cilvēkiem līdzi, vai nu, kad viņi devās bēgļu gaitās, trimdā, un varēja tikai praktiski vilcienā paņemt tas, kas bija, vai arī, kad viņas izsūtīja uz Sibīriju. Un kas bija tas minimālais, vai tas, ko varēja paņemt šajā koferī līdzi, un tās izstādes kopumā būs ļoti uzrunājošas, un tostarp arī emocionāls, bet katrā ziņā, bet, protams, nevis ar tādu sērīgu noskaņu, un lai nebūtu, protams, arī šis te, nu, varbūt mums bišķi patīk tā mazliet sērīgā. Es domāju, ka arī ļoti svarīgi, uz ko mēs arī ceram, ka tur varēs skolas apmeklēt, jo jaunai paudzē droši vien šie temati vairs nav tik plaši zināmi, un tā ir arī vēstures izglītība. Un tāpēc arī domājam par to, lai skola jauniešiem būtu, teiksim, pieejama šī Stūrmāja, un ne tikai tiem, kas jau kaut ko zina par tās vēsturi, bet arī gan bērniem, gan arī citu valstu pilsoņiem, kas arī liela interese izrāda šobrīd. No kur jūs sadzījāt? 30. aprīļa līdz pat septembra beigām, oktobra sākumam, būs tad atvērts šis nams. Siltajā sezonā. Un labi, latviešu koferis ir čemodāns, bet tur būs arī čekas maises arī kāds? Nu, katrā ziņā tur būs vēsturiskā informatīvā daļa, kā jūs tieši teicāt, jo daudz vien, bieži vien jaunā paudze vispār nezina, pasakot Stūrmāja, un savukārt vecāka gada gājuma cilvēkus no daudziem dzirdējis vēl joprojām, viņi pāriet pāri pa ielai, brīvības ielai, un neskatās pat tīri psiholoģiski uz šo namu un iet garām. Un līdz ar to tās emocijas un arī informācija tieši par šo māju un par šīs mājas vēsturi ir ļoti dažāda, un mēs to, kā Aiva arī teica, vēlamies šo te izglītības informatīvo daļu pēc iespējas vairāk. Ko jūs abi ļoti, ļoti gaidat, kad tas atvērsies un noteikti gribētu būt klāt? Man kā cilvēkam, kurš ir bijis klāt, kurš pašu projektu sākotnes, kurā pirkstā grib visu projektu mīļi, bet tā ļoti jauki man ir uzrunājis arī opera par kartupeli, kas ir īpaši domāta bērniem, kur ir kopā gan izglītība, gan mūzika, gan, kā to saka, pati dzīve, jo bieži vien mūsu pilsētas bērni pat, nu nezinu, protams, nekur tas, no kurienes tas piens nāk, nekā tas kartupēles aug, un šeit ir tāda arī izglītojuša kampaņa, kā kartupēles aug, kā viss šis process notiek dabā, un tad arī pats šis, kā saka, bumbulis, ko tas nozīmē, un kā tas viss notiek, un Ines Zanders vārdi šai operai un Nacionālā teātrī, tas būs redzams rudenī. Es ļoti ceru, ka šobrīd notiek ļoti aktīvs darbs pie tā, bet tas būs kaut kas, es domāju, ļoti bērniem patiks. Būs arī, manuprāt, man vairāk saistā Forte, starptautiskais teātra izrāžu nedēļas. Pavisam kopumā visu gadu garumā tās būs 5, kurā Rīgā rādīs labāko laikmetīgo teātru režisoru uzvedumus. Un kā pirmais būs Alvis Hermans un tās izrādes, kas tiek pašlaik rādītas Vācijā, Austrijā un citu vietu pasaulē. Un tieši tas būs tāds vienlaikus, protams, arī būt laikmetīgs un provokatīvs šīs izrāžu nedēļas, bet tās varētu būt jaunas tādas vēsmas mūsu teātra žanra cienītājiem. Ļoti interesanti. Es domāju, ka vēl par šo te programmu. Jums šo programmu var
iegādāties, jeb dabūt, jeb kāda veida bez maksas. Kongresnamā. Kongresnamā. Ar Latvijas pastu strādājam šobrīd, lai būtu pieejams tur, galerijā centrs arī, uh-huh. un, protams, mūsu mājaslapā uh-huh. un bibliotēkās. Un visās bibliotēkās jā. Latvijā to mēs, jā. Uh-huh. Te ir pirmo trīs mēnešu. Tā uz mājām un pa paskastītēm jūs to nesūtīsiet. Diemžēl pārāk daudz maksā šāda jauka akcija. Jā, protams. Kā jūs apzinājāt, jeb kā jūs veidojāt šo visu programmu? Protams, iepazīstoties ar programmu skaidrs, jau ērģeļu mūzikas koncerti, jeb kādi jau iepriekš jau bija jau plānot un tādu, bet kas bija tas kritērijs, jeb ko jūs varbūt kaut ko jaunu ieviesāt un ko mēs šajā gadā varēsim redzēt un skatīt? Programmas vēstures tapšana, var sakot, sākām ar to, ka mēs vaicājām dažādu profesiju cilvēkiem, ne tikai tiem, kas nāk no kultūras sfēras, par kādiem jautājumiem mums domāt 5 gadus nākotnē raugoties, jo tas notika 2008. Gadā 9. Šie pirmsākumi. Un pēc šīs aptaujas mēs savukārt sapulcinājam tādu domātāju grupu nelielu, kura šos jautājumus un temats apkopoja un pirmās idejas un pielika klāt vēl savas. Līdz ar to tapa šī, kā saka, mākslinieciskā koncepcija, ar kuru mēs startējām konkursā. Pēc tam mēs jau uzaicinājām pilnīgi visus brīvā kārtā pieteikties šīs programmas realizēšanai, pieteikt savas konkrētos projektus, raugoties mūsu šajā mākslinieciskajā koncepcijā. Līdz ar to mēs varam jau teikt, kā iepriekš Mārtiņš sacīja, ka mums ir visdažādākie gan valsts, gan pilsēta, gan nevalstiskā organizācija pārstāvi, kas iesniedz šīs idejas un vēlāk jau projektu formā to noformēja. Mūsu nostāja bija tāda, ka mums ir jāmeklē, protams, tie jautājumi, kas būs aktuāli pasaulē, Eiropā šajā gadā, un jāskatās arī savā lokālajā pasaulē, kas ir svarīgi šeit un tagad. Protams, bija tādi jautājumi, kā mēs zinājām, ka Pirmā pasaules kara simtgade ir 2014. Gadā. Daudz pasaules valsts par to domās. Mēs nevaram šo jautājumu apiet, ir jāmeklē savus fokus. Un tāpat vairāk citi jautājumi šādā veidā. Gribējām arī paraudzīties savām tradicionālām lietām jaunā gaismā. Piemēram, šis pats dzintars. Mums liekas, nu, kā arī daži sacīja, nu, vai tiešām atkal mums par to dzintaru, tas jau ir apnicis, tas ir garlaicīgi. Un mēs teicām, nē, bet vai jūs vispār atceraties to dzintaru vēsturi, seno dzintaru ceļu, vai jūs zināt, cik tālu tas veda, savienoja Baltijas jūra, Vidus jūra, vai jūs zināt, kas šodien mūsdien tehnoloģijās notiek ar dzintaru pētniecību, kāds vēl potenciāls šim dzintaram ir, un tad, kad mēs paši sev sākam vaicāt, mēs saprotam, laikam neko daudz mēs par to dzintaru nevaram pateikt, tikai to, ka tas ir ļoti vecs un nāk no sveķiem un jūras, vai ne? Un līdz ar to arī uz visu programmu raugoties mums ir svarīgi atvērt acis uz to, kas mums pašiem ir, paskatīties uz to citā gaismā un arī pasaules kontekstā ieraudzīt sevi tur, kur mēs esam tieši ar to savu fokusu. Paldies jums! Lai labi viss izdodas. Un aicinam visus uz gada atklāšanu 17., 18., 19. Janvārī. 17., 18., 19. Janvāris gada atklāšana. Tieši tā. Kur? 18. Janvārī visus gaidam Rīgas centrāla tirgu no 10. Līdz 5. Vakarā, kad viss tirgus pārtaps tādā kultūras gaisotnē, ieskaitot pārdevējus. Vēlāk Krastmalā 6. Vakarā gaismas uzvedums un gaismas parāde un arī uguns skulptūra festivāls. 17. Janvārī. 18. Janvārī sestdienā un 19. Janvārī Siguldā. O, bet tad sāksim ar tirgu. Tieši tā, tur viss satiekās vienmēr. Interesanti, brīnišķīgi. Un kur gaļas paviljons, zivu paviljons? Visos paviljonos visos. Un arī starptautiskā autoostā. Baku spēlēs. Brīnišķīgi. Paldies Jā. Jums un es vēlu jums Dieva svētību. Paldies. Un lai patiešām Rīga ir vien vairāk izskan kā kultūra. Kultūras galvaspilsēta ar patiesu vērtību. Un es zinu, ka mums ir ko pateikt, mums ir šī vērtība. Paldies jums, lai jums arī pietiek spēku. Paldies. Lai jums arī naudiņu pietiek. Paldies. Paldies jums tāpat. Raidījums atklāt par patiesību. Tiksimies pēc nedēļas, ja tas kungs mums to atļaus, protams. Visu labu.